Re, viss ēters ir te! Šorīt vēl rīta pusē ir gaidāms neliels sniegs, vēlāk no ziemeļrietumiem Latvijā debesis skaidrosies un visā valstī ir gaidām arī spoža saule bez nokrišņiem. Valdošai šodien būs mērens ziemeļa austrumu vējuši piekrastē gaidāmas vēja brāzmas līdz 9-13 metriem sekundē. Gaisa temperatūra Kurzemē un Zemgalē dienas laikā būs robežās no 0 līdz mīnus 1 grādam, Vidzemē un Latgalē mīnus 2, mīnus 3, taču pēc saulrieta kļūs krietni vien vēsāks un gaisa temperatūra pazemināsies līdz mīnus 3, mīnus 6 grādiem vietām līdz mīnus 10 grādiem. Rīgā pat labam gaisa temperatūra mīnus 3, debesis ir daļēji apmākušās, nedaudz sniega, arī rīta pusē Rīgā saglabāsies daļēji apmācies laiks ar nelieliem nokrišņiem sniega veidā. Vēlāk mākoņi izklīdīs un Rīgā uzspīdēs saule un dienas laikā nokrišņi Rīgā nav gaidām. Gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 2 grādiem un valdošais būs mērens ziemeļa austrumu vējš. Par laikapstākļiem, kas gaidāmi šonedēļ, tad šonedēļ laikapstākļus Latvijā noteiks plašs anticiklons. Ja vēl šodien nokrišņi ir gaidāmi un arī rīt nelieli nokrišņi, tad vēlāk to būs pavisam maz, taču pastiprināsies sals. Naktī uz trešdienu jau mīnus 15 grādi viedām, naktī uz ceturtdienu mīnus 16. Un nedēļas otrajā pusē vietām gaisa temperatūra nakts stundās varētu noslīdēt līdz mīnus 15, mīnus 18 grādu atzīmē. Dienās tā būs robežās no 0 līdz mīnus 2 grādiem. Tā kā šonedēļ ģērbjamies siltāk, noteikti ziemas drēbes noderēs un, protams, visi tie, kas ir nogaidījuši šo te laiku un ir gatavi sniegam, jau pavisam drīz varēs doties uz kalnu slēpošanas trasēm, kuras tiks atvērts arī Latvijā.